šoreiz mums interesanta tēma atkal. Dodge Challengers un Money 2. Riktīgs zvērs, tas ir MLT, bet ir problēma. Iekrīt savārijas režīmā, nav jaudas, jo mums vajag jaudu. Kā dabūt jaudu? Pārprogrammēt dzinēju vadības bloku un uztaisīt tā, lai tehnika aiziet ar pilnu jaudu pilnā šlungā. Un tagad šis te modelis tātad ir mums 635, tie ir visi tie MLT, tātad ar Deutsche Fahrer motoru. Dod iekšā, skatāmies kā ies. Principā tie dargi arī ir dažādi, jo nu, ar Challengeru tev ir jādod čībā, ar to arī jādod čībā, bet ja nav jaudas un kļūdas rāda virsū uz paneļa, ir bojājumi, kaut kādi defekti, tad mēs atbraucam šos defektus un viens, divi visu atrisinām. Sakārtojam, cik vien daudz mēs to, protams, varam izdarīt. Skatāmies iepriekš, šo paleti viņš nevarēja pat pacelt, jo jaudas nav. Ar bruģi jāstrādā ir mierīgi, lai neizjūk nekas, bet lai būtu tu. Nu kā ir? Viss čatka. Tā kā tehnika aiziet pilnā jaudā, viss strādā, cilvēks var darīt attiecīgi visu šos darbus. Un ko es varu pateikt? Ja arī tevi interesē, lai mēs jums ar Dodge Challengeru un ja kādu tehnikas vienību uztaisām chiptuningu, programmēšanu, vairāk jaudas griezes momentu, tas, ko visiem vajagā. Labākais ir Hemi.